Lieldienas senie latvieši kādreiz svinēja, jo tas ir brīdis, kad nākot pavasarim gaisma kļūst vairāk par tumsu, proti diena kļūst garāka par nakti. Tas ir tiešām pamats priekam, jo ir izdzīvots viss tumšais, grūtais gada posms, tā ir ziema, augstums, un nāk siltums, nāk būs zāle zaļa, varēs lopus atkal ganīt ārā. Lieldienu rīts parasti saimē sākas agri, jo ir jāpaspēj nomazgāt mute pirms saulēkta. Ar laiku ienāk arī olu krāsošanas tradīcija. Lieldienu rītā, ja ir tāda gribēšana, lai saime dzīvo saticīgi, saimniece paņem vienu krāsotu olu, protams, viņu nomizo, visi čaumaliņi ir jānolupina, un pēc tam sagriež tik gabaliņos, cik ir saimes ļaužu. Tad visi kopā apēd to pirmo lieldienu oliņu un visu gadu dzīvo mīļi, draudzīgi, nebarās. Lieldienās neiztiek bez šūpošanās un dažādām atrakcijām ar krāsotajām olām. Lai nākamajā gadā nebūtu jāmalo, olas noteikti ir jāēd ar sāli. Ola ir dzīvības simbols, un tad atkal mēs redzam šo te simbolisko nozīmi. No olas rodas jauna pasaule, piedzimst jauns putnēns, un tieši tāpatās ar šo pašu nozīmi pavasaris šķiļ būtībā jaunu pasauli, kur ir pilna ar dzīvību un auglību. Un šādā veidā mainoties ar olām, spēkojoties, cīkstoties, kuram ir stiprākā ola, kuram ir skaistākā ola, mēs burtiski tā kā apmainamies ar savu dzīvības spēku, dāvinot viens otram oli un kļūstam visi kopā, gan draudzīgāki, gan saliedētāki, gan laimīgāki. Arī sišanās ar olām ir neatņemama svētku tradīcija. Ar olām jau arī visādas blēdības notiek, un ja kāds tiek pieķerts, ka viņš ar koku olu cīnās, tad, protams, viņš tika bargi sodīts par šādu jokošanos. Un, visbiežāk olas tika krāsotas sīpolu mizās, pieliekot klāt kādu skaistu zālīti vai izaugušu sniegpulksteni, tur veidojās skaists nospiedums, to jūs katrs varat izmēģināt. Galdā tiek klāta apaļa ēdiena, krāsu izvēle ēdieniem vairāk balti un dzelteni toņi. Uz galda noteikti būs kāds biezpiena rausis vai karaša. Lieldienas, protams, ir tas laiks, kad mēs beidzot varam pa īstam redzēt, ka tā saule debesīs parādās un ir arvien biežāk. Un, protams, kad kā jau ikvienos saugriežos, arī šajā laikā mēs mēģinam arī tradicionālajos ēdienos atrast šo saules simbolu. Un šajā reizē mums Rucavas mājā uz galda ir šāds skaists biezpiena saule. Gadu gaitā mūsu senču lieldienu paražas ir organiski saplūdušas kopā ar kristietības tradīcijām. Uldis Birziņš, Sergejs Sergejevs, Latvijas televīzija.